Kutelis ir studijā. Pagājušā nedēļā mūsu raidījuma iniciatīva portālā Mana valsts LV aizliegt Saeimas deputātiem balsojumos atturēties, atzīmēja nozīmīgu sasniegumu. Parakstījās 5000 atbalstītājs, un tā ir puse no nepieciešamā skaita, lai Saeima būtu spiesta šo iniciatīvu izskatīt. Vau! Nē, precīzāk 5000. Vau! Tiesa par Nacionālās operas goda un cieņas aizskaršanu uzlikusi portālam TVNet sodu par rakstu, kurš pirms 2 gadiem kritizēja operas nama izmantošanu Igoram Krutojam. Sots nepilni 130 000. Jautāsiet, vau? Nē, eiro. Vau! Knapdarbinieki Jutas Rīķe un Juris Jurašs aicināti uz pārunām drošības policijā par intervijām, kurās viņi izteicās kritiski par knābu vadītāju Svēto Streļčēnoku. Man nez arī būs jāiet?